Tagad parunāsim par atomu ķīmiskām īpašībām, principā par to, vai atomi ir aktīvi, nav aktīvi un kas to ietekmē. Un to ietekmē elektrona čaula, kura ir atomam. Kodols ietekmē mazliet citādākas īpašības, bet viss, ko mēs mācāmies par elementa aktivitāti un tā tālāk, ir atkarīgs no viņa elektrona čaulas. Un galvenā ideja šeit ir šāda. Ja čaula ir pilnīgi aizpildīta, ja jūs nevarat viņai pielikt vairāk elektronus, piemēram, pirmā čaula, šeit maksimums ir 2 elektroni. Ja atomam ir 2 elektroni, tad viņš nav aktīvs. Ja viņš negrib nec pieņemt, nec atdot elektronus, un tāpēc viņš būs neaktīvs. Šis neaktīvs elements saucas helijs. Ja, un viņš ir ļoti neaktīvs inerts. Inertas gāzes, tā saucas šie elementi, vai celgāzes. Bet, ja atomam čaule nav pilnīgi aizpildīta, piemēram, kā ūdeņradim, ja, ir tikai viens elektrons, un otrs šeit ir tukša vieta, šis ir ūdeņradis, tad elements būs ļoti, ļoti aktīvs, jo viņš gribēs pieņemt jaunus elektronus. Un līdzīga veidā arī citi elementi, tikai vienkārši viņam būs vairākas čaulas un vairāk visādu variantu. Ja paskatīsimies uz elementiem, kuriem ir pirmā čaula pilnīgi aizpildīta, tas nebūs nec ūdeņradis, nec helijs, bet otra čaula, tur būs visādi varianti. Ja viņam ir tikai viens elektrons šeit, šis ir lītijs. Ja viņš principā šis elektrons, viņš tā viens tur lido, mazliet vientuļš ir, un viņam visu laiku gribēs šim elementam gribēsies atdot elektronu, lai viņš aizlidotu kaut kur pie cita atoma, kur ir vairāk elektroni uz čaulas, un viņš tur nebūs tik vientuļš. Ja, un tāpēc lītijam tā runā ir izteiktas metaliskas īpašības. Ja? Nu, galvenā ideja, ka lītijs grib atdot elektronus, un tāpēc viņš iesaistīsies visādas interesantas reakcijas. Un tagad paskatīsimies pretējo situāciju. Un kā jūs jau varējat iedomāties, pretējā situācija būs tad, kad šī otrā čaula būs gandrīz visa aizpildīta. Mēs atceramies, ka pirmajā čaulā mums ir 2 elektroni, pēc tam otrajā čaulā mums ir 8 elektroni maksimums. Un šeit mēs uzzīmēsim 7 elektronus otrajā čaulā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elektroni. Un viena elektrona nav. Ko šis elements darīs? Viņš visu laiku būs tāds, ka viņš gandrīz viņam visa čaula ir aizpildīta. Viņš grib pieņemt vēl vienu pēdējo elektronu, lai visu čaulu aizpildītu, lai viņam viss būtu tā pilnīgi aizpildīts. Un šis elements, kuram ir ārējā čaula 7 elektroni un iekšējā čaula 2 elektroni, tas ir 9, 9. Elements, ir fluors. Un fluors, viņš ir 7A grupā, viņš ir ļoti, ļoti aktīvs nemetāls. Ja? Bet ko tas nozīmē? Viņš gribēs ļoti, ļoti pieņemt elektronus pie sevis. Un līdzīga veidā arī citi elementi. Piemēram, jums ir skābeklis, viņš ir pirms flora. Skābeklim vēl viena elektrona nav. Tas nozīmē, ka viņam ir 2 brīvas vietas. Šāda veidā apmēram. 2 brīvas vietas. Un viņam ir 2 vietas, kur ielikt jaunus elektronus, un viņš arī būs diezgan aktīvs, viņam būs mazliet citādākas īpašības, bet arī līdzīgas īpašības, ka viņš pieņems elektronus sev. Šī ir galvenā ideja, kā atomiem rodas metaliskas īpašības, nemetaliskas īpašības, un ko viņi ar tiem dara. Protams, ja mēs ejam mazliet tālāk un mums ir sarežģītāki atomi ar vairākam skaitu elektronu un tur ir visādas konfigurācijas un viņi var veidot visādas saites, bet bāzes lietas ir šādas. Atoms vai nu grib pieņemt elektronus, vai nu grib atdot elektronus
Un tas ir atkarīgs no tā, vai viņa čaula ir gandrīz aizpildīta vai pilnīgi neaizpildīta, un tur lido tikai viens vai divi elektroni.